šajā rītā, lai mūs uzrunā vārdi no 102. psalma. Tautas bīsies Kunga vārda, un visi zemes ķēniņi tavas godības. Debes Tēvs, mēs pateicamies par jauno dienu, par vēl vienu šodienu. Kādu mēs to gribētu piedzīvot? Kas ir mūsu cerības šai dienai? Kas ir mūsu ilgošanās? Droši vien, ka caurmērā mēs to gribētu piedzīvot kā mierīgu dienu, kā priecīgu dienu, kā dienu, kurā varam būt gandarīti par paveikto, kā tādu, kas ved mūs pretī labākai dzīvei, drošākai nākotnei, kur mēs varam apzināties, sevi esam drošībā un paļāvībā. Mēs gribam šajā dienā mīlēt, priecāties, piedzīvot kopības izjūtu, runāt un tikt sadzirdēt. Un tajā pašā laikā psalma autors šajā rītā mums iezīmē kādu tālu nākotni, kurā lūk tautas bīsies Kungs tava vārda. Un zemes ķēniņi bīsies tavas godības. Vai tas ir tas, ko tu vēlies šai pasaulē, kuru pats esi radījis, lai tā dzīvotu bailēs, neziņā, gluži kā dzīvojot zem kāda ļauna, neprognozējama kunga un saimnieka, kur nekad nevar zināt, kas viņam prātā, kāds viņam garstāvoklis, kādas kaprīzes viņam ienāk prātā, kurā brīdī viņa dusmas izliesies pār viņa pakļautībā esošiem cilvēkiem, vai tādu nākotni tu mums novēli, Dievs. Bet varbūt runa ir par mūsu pieredzi un par vārdiem, kurus izvēlamies. Un mūsu cilvēciskās dzīves pieredze nav tā labākā. Diemžēl mēs zinām, ka dažkārt kārtība šajā pasaulē var nodibināt tikai ar varu, bieži vien ar vardarbību, tikai ar bailēm. Un varbūt mēs iedomājamies, ka līdzīgā veidā arī tu, Kungs, pārvaldi šo pasauli ar varu, vardarbību un baiļu iedvešanu. Bet tajā pašā laikā varbūt nav runa par bailēm, drīzāk par bijību, cieņu, respektu. Jā, kad mēs nostājamies kaut kā lielu un varena priekšā, kur mēs apzināmies savu vājumu, savu trauslumu, kur mēs apzināmies to lielo spēku, kas uzlūko mūs, kas teorētiski varētu mūs iznīcināt sekundes laikā. Un vienlaikus mēs jūtam pazemību, mīlestību, žēlastību, piedošanu. Un mūsos ir varbūt ļoti pretējas izjūtas. No vienas puses mēs esam pateicīgi, priecīgi par mums izrādīto žēlastību. Novērtējam to. Un vienlaikus mūsos ir zināmas bailes un bažas.
jo pretim stāvošais spēks ir pārāk liels. Mēs to nespējam nekādi kontrolēt. Varbūt tādēļ mēs arī par tevi, Dievs, domājam šādās kategorijās, šādos jēdzienos, ka pienāks tāda diena, tādi laiki, kad visa pasaule apzināsies to milzīgo spēku, kāds ir tevī, ar kādu tu esi radījis šo pasauli. Jā, tu daudzkārt un dažādos veidos esi apliecinājis savu pacietību, savu mīlestību, savu labvēlību. Bet vienlaikus mēs šo lielo spēku nojaušam. Un varbūt labi, ka tā. Varbūt mums ir jāmācās to respektēt. Zināt, ka mēs nevaram atļauties darīt absolūti jebko, kas ienāk prātā. Jo mūsu dzīvei ir kāds lielāks ietvars, ar kur mums jārēķinās. Kādi spēles noteikumi, kurus labāk nepārkāpt, jo tad mēs nodarām paši sev pāri. Jā, gluži kā ar ūdeni, jūrā, okeānā. Cilvēki nevar atļauties muļķības, jo tad viņi apdraud paši sevi. Gluži kā ar gravitāciju, gaisā esot lidmašīnā. Cilvēki nevar atļauties muļķības, jo vienā brīdī var apdraudēt sevi un citus. Varbūt tā mums ir jāraugās uz pasauli un tevi, Dievs. Ar cieņu, ar respektu, ar bijību. Vienlaikus apzinoties, cik liela ir tā žēlastība, kas mūs aizvien turpina nest, kas ļauj piedzīvot arī prieku, arī cerību, arī paļāvību. Arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūs kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.